Ja cilvēks var pateikt, ka viņam kas sāp, dzīvnieciņš to nevar. Bet saimniekam tas ir jājūt un jāsaprot, kad mazajam draugam kas kaiš un jāatrod veids, kā palīdzēt. Un bieži ir tie gadījumi, kad dzīvnieks sirkst tāpēc vien, ka viņš nesaņem pietiekoši daudz saules gaismas. Firma Cepter Baltic International šim nolūkam piedāvā Bioptron gaismas terapijas lampas, ko mūsdienās plaši pielieto nevien medicīnā, bet arī veterinārijā. Šādas lampas Rīgā iegādātas vairākās veterinārijās klīnikās. Mēs pabijām divās, lai noskaidrotu, kādu slimību ārstēšanā tiek pielietota Bioptron lampa. Bioptron lampu mēs iegādājāmies gadu atpakaļ un esam apmierināti ar lampas iedarbību. Lampa iedarbojas dabiskā veidā uz dzīvnieciņiem, atstājot labvēlīgu ietekmi uz viņu veselību, kā arī stimulēt imunitāti. Šo lampu var izmantot gan kā monoterapijā, gan kā kompleksajā terapijā blakus ārstēšanai. Bieži vien mēs izmantojam arī šo lampu pie infekcijas slimībām dzīvniekiem, apstrādājot dzīvnieks divreiz dienā. Ir lielais bioptrons, un mēs izmantojam arī mazo. Izmantojam pie atslimību ārstēšanā, pie hroniskiem konjunktivītiem, kā arī pie traumatiskiem keratītiem, apstrādājot dzīvnieku actiņu 2-4 cm attālumā divreiz dienā, un kurs ir atkarīgs no 7 līdz 14 dienām. Kā arī bioptron lampu izmantojam pie otīta ārstēšanā, pie ārējiem otītiem. Arī, kas jau ieguvuši hronisku gaitu. Rezultāti ir ļoti labi. Mēs izmantojam arī dermatoloģijā pie sēnīšu infekcijām, kā arī pie dažādas izcelsmes dermatītiem. Mēs bioptronu izmantojam pēc operācijas brūču apstrādē. Brūcis dzīst daudz labāk. Un mazāk ir etaudi pēc operācijām, ja? Bet pārsvarā lampu izmantojam kompleksajā terapijā, ne jau tikai vienu pašu. Viens ārstēšanas kurs, kā arī apstrādes ilgums ar bioptrona lampu, atkarīgs no slimības gaitas, kā arī no dzīvnieka. Gaismas terapiju var saņemt praktiski visi. Eksotiskie dzīvnieki, putni, bet vislabāk šī procedūra patīk, protams, kaķiem. Ar lielo bioptronu pie infekcijas slimībām mēs pat apstrādājam dzīvnieks pat 30 minūtēm divreiz dienā. Dzīvnieks sēž lielākā konteinerā un viņš pats izvēlās, vai viņam vajag to bioptronu vai nevajag. Ja viņam nevajag, viņš paiet mazliet nost, ja vajag, dzīvnieks jūt, kas viņam ir vajadzīgs. No sākuma pirmās reizes dzīvnieki rāda mazliet uztraukumu, pēc tam viņi saprot, ka tas ir ļoti patīkami un paši ir iet uz to gaismiņu. Dzīvnieki piemānīt nevar. Sava pieredze ārstēšanai ar bioptrona lampu ir arī veterinārijā klīnikā četras ķepas. Jā, mēs šo aparātu samērā nesen izmantojam dzīvnieku ārstēšanā, bet jau mums ir izveidojusies zināma pozitīva pieredze. Mēs to izmantojām pie lūzumiem. Sunim bija vaļējis lūzums, un saimniekam uz doto brīdi diemžēl nebija līdzekļu, lai izdarītu rentgenu un veiktu pienācīgu ārstēšanu. Saimniece varēja tikai suni atvest uz klīniku, un mēs mēģinājām palīdzēt, izmantojot bioptrona lampu. Protams, sunim ķepa tik fiksēta ar saiti, bet pateicoties lampai lūzums sadzija salīdzinoši ātri, un suns sāka staigāt. Protams, lampa nevar palīdzēt pareizi saaudzēt kaulus, taču audu reģenerācijas process notika ātri. Bet kādi ir tie gadījumi, kad bioptrona lampu nebūtu ieteicams lietot? Bioptrona lampu nav ieteicams lietot pie audzējuma onkoloģijā. Un tomēr mēs ieteiktu, pirms apstrādāt dzīvnieku bioptronu lampu, varbūt vajadzētu vest uz klīniku dzīvnieku apskatīt, un lai vetārs noteikti diagnozi dzīvnieciņam. Vēl nav ieteicams apstrādāt ar bioptronu vecas hroniskas strutojošas brūces, jo efekts nebūs. Vispirms vajadzīga ir ķirurģiskā iejaukšanās, un tad efekts būs pamanāms. Apstrādājot šo lampu, ir apmierināts gan dzīvnieks, gan saimnieks par šo iegūto rezultātu. Vai pielietojat bioptronu lampu? Jā, lietojam. Nu jau gandrīz divus gadus. Tā mums ir iegādāta ģimenē. Un ziniet, ļoti palīdz. Lūk, viņam bija audzējs locītavā, un jau pēc pirmā seansa tas izzuda. Kaķis kļuva mierīgs, un viņam vairs nesāpēja. Bez tam mēs gaismas staru virzām starp ausīm. Tas uzlabo asinsriti, jo, ja nepietiek saules enerģijas, bioptrona stari palīdz, jo iekļūst caur ādu līdz šūnu līmenim un uzlādē to ar enerģiju. Lūk, un ļoti labi palīdz. Bez kaķa mums ir arī trīs suņi, un arī tiem pielietojam bioptrona lampu.
Nerunājot nemaz par cilvēkiem, bet dzīvniekus bioptrons atbrīvo no daudzām problēmām.